Malika, kā visi aizgāja garā. Tā arī ir. Pirmais, un sestais Malika. Tā te bija astotais. Dzeri? Ja paveicās šitajā to maliņu. Labi, likās jau garām. Tagad jāpremzē, redzi, viņam jāstāv. Labi, tagad jā, bet iepriekšējais, tas, kas pirmais aizgā ideāli. Šitiet būt. Un malu. Tā jāstāst, ka tev tas galīgi netrausē, tad būtu labāk, nu, lai varētu atdrauties līdz tieši ar džokeram, lai es grūti pateikt, kā tā stratēģija. Thank you.
Tagad tam Hermanu žēliem iekšā čokarā būtu jau priekšā regatās mašīnas. O, viss ir priekšā. Ļoti skaļi. Tagad nāk Mārtiņu Jālien Čokarā. Tagad liek vesels vars viņam priekš, viņš visiem varētu tikt garām. Un 1, 2, 3, 4, 5, 6, atkal izbrauca 6 kārā. Tad jau viņam ir loģika ir. Tagad viņam šitiem visiem netiks varam garām. Tagad viņam Jālien iekšēja Čokarā pīra. Tas kaut man domi tagad. Tad ir kāds, viņš nokoties 1, 2, 3, 4, 5, 6. O tagad viņam Jālien iekšēja 7 mašīnas. Kamēr neatlēk, kamēr neatlēk. Jā. Tad tas ir labi? Jā, jā.